Train, like the man. Бля. И рекорд вент. Man iekrit. Nē, neiekrit. Reku viņš lēkā vien. Man ēs iekrit. Ā, nē, pagaidām lēkā, laikam. Nu, kas jau bija vārtkaldīgs. Tur bija vārtkaldīgs. Šitajā pusē nav iekrit. O, iemet. Ā, nē. Edīrs, bļēp, savācās. Čīt izņem ārā, reku atkal vien. Reku, es ielu kapitēm to pašu. Lāc apakā. Tas nevis, bet nu labi. Tajā valā bija iekrit, šitiem te pa vidu nav iekrit. Ā, jā? Nē. Ej, tu nost, redzēji, kā atsakās? Nu, nu, nu. Jā, tu arī ej. Ā, tur sniegs neslīd, bļēj. Sniegs neslīd, tas... Ā, tas, tas... Pagaidiet, nemetiet. Game 1 finish, tur uzreiz slēdzis ir. Lampis atstāšu vaļā. Kur tur, tur nav iekardzēm, tā. Reikur būt, bļoj, tu to redzēji, nahu. Vai malā. Tev, kas sit, bļēj? Maukas! Sērtiem, bļēj. Saizdegot. Jā, ir cēlas sit. Kas tā bija paskai? Dēj, palēdiet ekspertu. Davai, bļa, mēt, nāk. Nu, mēt. Skatās. Notēmējam, bļēj. Pagad, es... Nē, es tik pamācīju, kā nevajag mēs. Dēj, tagad būs mēs šots papas malā, bļa. Nu? Es neesakātu. Nu, bļēj, mēt, tu patraucē, skaties. Tu, bļa, ko tu pāji malā? Vo? Ko tu... Tādi skillshoteri. Es jūs nebūtu iemets, ja man neviens nesist. Tā, la, jūs vispār skatāties? Nu, te vajag ar zīvi mēst, bļē. Paiet malā. I, redzējāt ar zīvi, bļē. Uzpēdi kliņķi, bļē. Jep. A kā mēs apakaļ tiksim, ja te durvis ir pēkšņi ciet? Iemet. Ko? What the fuck, kāpēc tās durvis ir cieļ? Ā, taisījās durvis? Nē. Kāds? Jā, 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 ir, ir, ir. Varbūt te vienam playeram jāpaliek. Nevar būt tā. Nav iespējams, jā, tā. Nu, es nolaidu atpakaļ, remišu atkal aizvērās. Tā, kur te? Nav čests? Man jāiet visu. Ejo, nu, atveriet durvis, ejo. Te augšā tur, ā, labi. Krums, mēs šitie pusē bijām? Nē. Easy. Šits jau easy. Jā, nē. Pirmie lietiņas ir visgrūtākais. Es tā patās nopildinu. Ā, un es jau spaunojos labā vietā. Kurā vietā? Nu, tu esi muļķis, tēsa. Izlēkāju. Kāda iespēja, bļē? Izlēkāju. Gūtu varētu paņemt? Nē. Te vienkārši iespēja. Choose one jump. Ko viņš uzliet gūtu? Nav gultas. Nav gultas. Uzspalni. Jā, tā jau nedrīkst. Nav cheating. Jā, tā jau nedrīkst. Tā labi, bļē. Nu, nedrīkst. Saprot, nedrīkst. Sādāk. Vienu gult nedrīkst. Ko tu dari? Ir, davai, es ņem šito vietu. Lēd. Pohu, es mēģinu vēlreiz šitā. Nu? Es ar otro, es ar pirmo atradu. Kurš? Es jau atvēru. Tīrs ēd. Tak, nē, nemīrs, bet. Toču atvēru? Nu, jā, tad. Es tikai nezinu, kā apakaļ tagad tik. Jā, izlēkā. Nu, jā. Tas tak ir īzī. Šitais jau čisti ir īzī. Aha, kas tās durvis attaisīja? Tur nebija čestā nekāds plēts vai kaut kas tāds? Nebija vispār čests. Es uzreiz sadegu. Jā? Es saku salaust karti. Pārreiz jau pārbaudīju šoreiz. Nu, pārbaudu. Šaubars. Kas salausta karte, bļēd?
Jā, tur nevar tikt caur. Es saku salauztu karti. Nav salauztu karti, ko tu piepisi. Prie tā karta ir salauzta. Jā, man liekas, tā karta ir salauzta. A tās durvis vidējās atvērās? Jā. Tad ko tu vēl šodien? Nē, bet gan nešmācies tikai. Es nešmācies. Kulšits, es redzēju, kā tu šmācies. Kulšits tie labi Mārtiņam padevās. Kas tur streifi atkal? Degu, degu, degu. Nē, uz streifi, man piemēram galva. Jā, es arī aizdītos. Ā, es labā vietā parādījos. Ei, tak tu pagājies. Nu, sāpēk. Jā, nu jā, nu davai. Ā. Tādi čīteri nevar izlēkāt. Tik īzī vieta, labi. Krutais ierunājies, jau peldās. Džakūzī tavs, jā? Es cenšos. Es arī cenšos, neredzu. Es vienkārši gultu paņēmu. Nā jā, tas gan noderētu. O, flint and steel, bļa. Diez, kur tu esi? Dīsenē. Ritīgi grūti. Lai jā, tu toču nenokrit. Toču nebūt, nē. Nekad. Nemūdzu. Ej, tak tu dirzti. Ak, dievs, es tev visu uguns nodziesīšu. Es jau nodziesu, lai nodziesu. Es jau aizdiecināju atkal. Jā. Jā, tak. Kam tagad viegli? Mārtiņam. Pareiz, man. Leģ sūdz ar visu. Man šitā vieta nepatika, jā. Kādā veidā, ne? Šis pēdējais šķērslis ir. Spainis, dainis. Super dainis. Domā? Bre, kurš piters man iesit, bļeik, mākties sāk? Bet tu palīdzēji, lai tu ātrāk pusties. Tā te nevar nemaz, pagā? Tu nevajag liek, tur vienkārši skriet vajag. Tu esi tikko mēģināju skriet, vienkārši nokritu. Es pirmīt pārlēcu tur pāri, bet es redzu. Bullshit, bļeik, ir reka Matijas arī skrēja, bļeik, sprinteris. Redzi, bļeik? Es neskrēju, mēģināju palikties. Tu nevar vienkārši uzskriet virsū. Ā, zini, kas tagad jāizdara? No. Ir jāpaspēj uzspiest uz durvīm. Īzīs jau redz uzspiest uz knopkas un lec iekšā. Nē. Īzīt, ne, Matijas. Tur jau nav ko. Tur nevar tikai skriešana. Nē, nē, tur arī bišķi jāpalcēt. Bišķi? Kā tas ir bišķi jāpalcēt? Tā, maz drusku. Maz drusku? Maz drusku. Tā ir kā tu gribētu spiest spējas, bet tu negribi. Jā. Tā jau man arī likās. Nu tā. Nevis tu rītīgi, bet spējas. Patīk. Es tā palīdzu, Matijas, bet palīdzu man arī. Tu man nevis neiesīt. Nopietni. Nē? Man liekas, man rokas salaust. Sierst tur normāli iet uz sē. Palīdzām viens otram. Kur tu esi? Es laikam izgāju. Kā tā liek tīrsēs laikam? Kur šitā var čīt? Paskaties. Palīdzām viens otram. Lēkā, lai kritot. Kas? Ej, nu, bļe, tu nevar, nahuj. Nevar vienkārši, bļeļ. Vovo, pilnīgi piekrīt. Nāk šurpa, nāk šurpa. Kā nāk šurpa, bļe, mēs vēl neesam tālāk uši, bļe. Man liekas, es jums ties pamētāšu Fire Resistance pudeles lejā. Bļe, tad es tevi sitīšu. Ej, tu tīrst. Es tev parādīšu priko, bet tā darīs. Dedzi, dedzi, okuntiņā! Mhm, mhm. Pažarniki, bļeļ.
Pīders ar kaut kādām olām mētājas. Patīkam? Pīders, ietrāpījam. Patīkam? Kas tam man? Ah, blē, antivīrus kaut kāds sūdi izmeta. Ko nu, kā tik nenomirsti, blē. Skaties, jā! Jā! Labi, beidzat čītot, neejam tālāk. Kurš čīto, blē, zai paļi? Nebaltās durvis, blē. Nu, zai, bē, Marti. Tas nebija es. Davai nāga čurp iziemšu to vietu. Nu, tak tur nevar, bļoģi. Nu, labi, es neju nekur uz šitās vietas. Jā, kādi efekti, ne? This jump is hard. Just look me do. Nevajag visu ņemt, ko tur dārk. O, kā ielagojam. Jau, nu, beidz. Beidzam. Blē, es te kaut ko redzētu. Beidzam. Jau, beidzat, blē. Ieteik sai, daudz paņemt līdzi. Es 25 paņēmu. Es paņēmu divus stakus, blē. Es biju kādi ķetrus. Šeiko reka, es te padalīšos, bet... Nav jau šādāk.